Labrīt! Labrīt! Tēs, Beāte vai vienkārši Beāte. Es izdomāju, šodien būtu perfekta diena, lai varētu kaut ko pafilmēt un pastāstīt jums kaut ko, ko es esmu pēdējā laikā darījusi. Un kaut kāds rezumē, kaut ko, kas ir noticis manā galvā. Gaidiet manas pērles tālāk! Tagad taisulis un eju uz darbu un tad es arī pastāstīšu jums, kas LR-atā notiek. Ha, ej tu nost. Arā, nenormāli silts. Nu, salīdzinās to, kāds laiks bija pirms nedēļas, kur es biju pazudusi. Es biju slima un tāpēc es neko nevarēju pafilmēt un man bija tik slikti. Ļoti sen nebija tā bijis. Es ļoti, ļoti sen nebija slimojusi ar temperatūru. Es vispār parasti neslimoju. Un es sapratu to, ka ar tādām lietām nav jēgas vispār, nu teikt, varētu teikt tā lielīties, jo man cilvēki apkārt runāja par to, ka visi slimo, ārprāts, ārprāts, kāpēc tu neslimo? Un es teicu, nu, es neslimoju, man nav laika tam. Un tad, nu, atradu laiku paslimot. Un tāpēc nejaukojiet ar savu veselību un vispār ar lietām. Jo, manuprāt, domas spēks ir ļoti spēcīgs. Un tāpēc tas, ko mēs iedomājamies, bieži vien kaut kādā veidā arī piepildās vienalga. Labāk ir domāt labas domas, jo var cerēt, ka viņas arī varētu piepildīties. Es tagad esmu darbā, un ja jums interesē, ko es nodarbojos, atslējiet komentāru, un es varbūt pastāstīšu, ko es nodarbojos par ikdienā. Varbūt ir kāda nojauta, bet tas noteikti nav tas, ko jūs domājat. Ok, tagad es pastrādāšu vēl drusiņu, un tad jau būs pusdienlaiks, un es došos prom. Nu, es tikko atbraucu uz Ķīpselu, eju uz Ķīpseles izstažu, halli. Superīgs laiks, vienkārši, es dieviņu šo laiku. Un tāpēc es nebraucu ar riteni, jo man bail saslimt atkal. Un tāpēc es izvēlos tomēr pasargāt sevi un doties ar kājām un braukt ar autobusiem neskaitāmiem. Par velo lietām runājot, manā kanālā noteikti parādīsies ļoti daudz video, kas ir saistīti ar velo kultūru, ar velosipēdiem, dažādiem velo pasākumiem, ar to, kā izmantot velosipēdu, kā rūpēties par savu velosipēdu. Un jā, gaidiet vēl visu kaut ko interesantu. Visādas ziņas, jaunumus kopā ar kādu būs interesanti. Jums tāds liekas interesanti. Un, ja jums ir kaut kādas idejas par to, ko darīt ar riteni, piemēram, jautājumu kaut kā, droši jautājiet komentāros, un mēģināsim viņus atrisināt, rast atbildes uz tiem jautājumiem. Jā, tāpēc es arī tagad īstenībā dodos šo sporta izstādi. Es neatceros precīzi nosaukumu visam tam pasākumam, bet nu, tur būs viss kaut kas ar sportu saistīts. Es viņu saukšu vienkārši par sporta izstādi. Un jā, es tev esmu nokavējusi semināru sākumu, bet tas nekas. Tā kā būs jau ok, viņš līdz 5 tas seminārs, tāpēc nav jau pirmā reize, ka es dodos semināriem un nokavēju viņus. Kurš vēl ir nokavējis semināru pēdējā laikā? Tātad šo izstādi sauc visu atpūtai un sportam. Tātad konference ir kafijas pauze un ļoti ironiski īstenībā, bet tikko bija prezentācija par
pārtikas ēnas pusi un par veselību runāju un to, kas ir labvēlīgs organismu, kas nav labvēlīgs un, un kafijas pauzē klāt vienākas arī cepumi. Tas ir ļoti ironiski, jo visu laiku tikko runājām par veselīgu uzturu. Un es netiek vaļā no saldumiem. Man ir reāli atkrīt no saldumiem, un tagad atkal man ir saldumi, un es nevaru pateikt nē. Es biju izdomājus, ka es... man sanāca vienu nedēļu neēst saldumus netīšām. Un tad es biju izdomājus, es varētu vienreiz nedēļās kā ēst tikai saldumus. Kas man izdevās pirmā nedēļā, tāpēc, ka es svētdienā šokolādi pagaršoju, jaunu šokolādi kaut kādu. Es izdomāju, jā, būtu labi ideja. Bet, nu, tas galīgi izgāzās, jo es gan otrdien, gan trešdien sēdu saldumus, un arī šodien sēdu saldumus, un tas ir pilnīgi izgāzies. Un, jā, man vajadzētu samazināt to visu. Kaut kā tā. Negribi iesaisties tur. Man jau skatu. Jā, true fit veikalā pirku vegāni. Mēs pētam proteīnus, vegetarian, vegan friendly. Man ir tāds, pie šokolādes. Okay. Es zinu. Atā, Kiki, piedarbini. Protams, ka kā gan savādāk. Kristina, bez motocikla? No, no, no. 20. Laime visu sajā vienkārši. Kristina! Gats! Gads šeit pastrādā šajā tarīs stādā. Ko tu te? No stress. It's physique balance, keep number one for Poland. Man de France. It's 1 gram, 1 gram. Nu tā, tagad es jau esmu prom no ķīpsalas izstāžu. Mājas. Dodos uz autobusu, braukšu mājās. Pēdējais seminārs bija ļoti... Tur bija jāizdomājās nedaudz par to, kā mēs ar prātu vispār uztveram sportu. Un reāli tāda filozofija. Man patika cilvēks, kas stāstīja. Es tiešām neatceros, kā sauc šo cilvēku, kurš stāstīja. Man patika, viņš teica, ka sports ir ceļš. Teiku, Kristīnā! Hei! Jā, mēs ar Kristīnu ļoti labi izglītojāmies. Ļoti interesanti. Tie semināri bija ļoti interesanti. Tīpaši par rētdienu. Es secināju to, ka dzīvot šajā pasaulē ir trausmīgi neveselīgi, un jebko, ko tu ēdi, lai arī tas būtu veselīgs, tas galā beigās ir vienalga neveselīgi. Un tāpēc labāk ir zināt mazāk, un ēst tīrus produktus. Mēs neuztraucos par to, ka mūsu pasaulē ir tik daudz neveselīgu produktu, jo mēs esam vienkārši līdz tam tik ļoti aizdzīvojušies, ka to vairs tā īsti neatgriezīs atpakaļ. Mūsu organisms jau grib būt neveselīgs, un vienkārši viņš nespēja dzīvot bez tā vairs. Tāpēc vienkārši ir jāatrod kaut kāda alternatīva, kas ir nu, varbūt bišķi saudzīgāk. Nu, galīgi veselīgi nevienu laikam nav šajā pasaulē, nu, simtprocentīgi tīrs cilvēks. Es nevienu tādu nepazīstu. Tāpēc nevajag ieslīgi galējībās, manuprāt. Un vajag vienkārši atļaut sev dzīvot. Es dieviņu šo laiku. Jā, mans dienas pērles sprākstārā.
Jā, un par tiem proteīniem runājot, ir tā, ka es īsti neesmu skaidrībā ar to visu. Man nedaudz liekas, ka tas nav īsti nepieciešams, bet nu, es ļoti daudz sportoju, un es pēc tam pēc tāda kārtīga brauciena, pēc kārtīgas svīšanas, nemazam neko daudz neapēdu, kas ir autobus. Es braukšu ar kaut ko, ar randumā braukšu kaut kādu autobusu. Beidzot atskrēju mājās, un man ir ārti kaut kas jāuzēd. Dievs, es tik ilgi braucu vienkārši no viena Rīgas galva uz otru, jo es dzīvoju ļoti tālu no centra. Nu, jūs esat manā virtuvē, ja kas, ja? Apmēram šī tā izstāsta, ko jūs taisīju? Īsumā tas ir pa tēmu. Meitenes uz ritiņiem. Es pasūtīju džemperi no tādas apvienības organizācijas Girls on Wheels. Tas ir būtībā līdzīgi kā Šifix, tikai šīs ir spāņu meitenes. Girls on Wheels is a female publication which features interesting content regarding biking, longboarding, skating, travel, design, lifestyle, and of course, lots of fantastic girls on wheels. Būtībā tas ir tas pats, kas šeit Latvijā notiek ar Šifix. Un tad nu te ir mans džemperītis. Protams, es pasūtīju šo ar velosipēdisti un Frida Nipple. Nu jā, un šis ir uzšūts. Šis nav tā kā uzdrukāts, šis ir uzšūts. Un atsūtīja reāli kaut kādās, nezinu, cik tās dienas bija, man liekas, ka ļoti ātri, kāds 4 dienas no Spānijas. Piegāda gan bija diezgan pricey, bet es pasūtīju kopā ar Kristīnu, tāpēc bija mazāk piegāda jāmaksā. Viņa teica, ka viņai tas džempers ir reāli pa lielu, viņai ir citādāks, viņai ir ar longboardistēm. Ar šitādas viņai ir šitādu virsū uz džemperīšu. Dievs! Oh, es tik iekšā. Oh, man patīk kakls. Man vienkārši perfekts dar, šis ir M izmērs. Es esmu tik nenopietnē viņām tevi. Starp citu, jau divas nedēļas, vai jau sanāk trešā laikam nedēļa, norisinās dāmīšu saripošanās Monster parkā katru piekdienu. Un parks ir atvērts vaļā ikvienai meitenei, kura vēlas braukt ar skateboardu, ar inlainu, ar BMX, ar jebko vienkārši. Meitenes jūs lepni aicinās. Būtībā, es braucu ar inlainiem, jo man patīk vienkārši braukt. Tas ir mans hobijs. Vīvais laiks. Man patīk adrenalīnu sajust. Un tāpēc es braucu vienkārši, nu, uz parku, lai es izklēdētos. Tas ir kā es izklēdējos piekdienas vakarā. Ziniet, cilvēki pieaug un cilvēki nepieaug. Es esmu cilvēks, kurš nepieaug. Nu tā, es tagad esmu Monster parkā jaunajās telpās diezgan gaiss. Man te ļoti patīk, te ir diezgan gaišs. Un mēs braukāmies tagad. Pēdējo reizi ļoti sanāk pakaļ brauc. Iečiloju, bišķiņu pabraukāju pa minīrām. To vēl es māku. Jau paspēju nokrist. Bet tas viss piederās pie lietas. Gan jau kā ar laiku atkal atnāca apakaļ viss. Thank you.
Liels, ka skatījies. Liels, ka piedalījies.